ļoti svarīgs izsitiens. Sākam pirmo spēli. Ivo Ulmani, Dmitrijs Rīcis, tāpat tā redzēja izsitē, kurā uzvarēja Ivo. Tad tik jau viss tiesības iznāk, kurš sāk. -2. Pagaidām piešauju kļušku.
šeit tiek ramēt rūkās, mēs esmu uz uz otru galdu. 5 plus. Otrs dienā manas mārķības ir ķēdienas. Citiem jau izpildījumā. Attiecīgi ir mitriem tagad ir. Kas tad tā būna iet uz labu stūri, bet... Un pasiet gala rezultātu. Man te nav 13. Pagaidām ir 28. Plus.
utgångspunkt att gå på Paris. Jāsaka, ka šim rezultātam ir tikai tāds informatīvs raksturs. Tie momentā ir 32 mīnus 2. Pareizi, jā? Ja? Vēl vēl. Gotcha. Atnāc mācīt, kas ir stāsts. Tas ir spēles, tikai fikcija.
Hoi. Hoi, Ivan. Čia tu pasi? Nu, kas yra to? Da, vieto radės. Sigo atėtės. Kas atėtės? Sudomba atėtės. Vienki pietai, kas jis bet atėtės, ne? Ja, viņi abi divi rytā, un abi divi atėtės. Šodien zvanīs man Edijs Gails. Viņi tagad ir piekto šoferi, kurš nedrauš vienu spēlēt, nedrauš. Viss taisās atbrauks tā. Tā no ogas, kas brauc, brauc šitais te Melecis, Ozola, Mārtiņš no Aizkalkas, ja? Mārtiņš, Dairis. Un Čubars? Visticamāk, ne, Čubars. Tad visticamāk, ka viņš atvedis vai Lūtāns vai otrs. Ah, vai. Vai Lūtāns, vai varbūt neviens. O, vai neviens. Tad viņš ģīmumi neviens. Tev tagad ir viens, ja? Viens, šis viens, divi. Divi jau? Thank you.
uz Ladins Saksas. Uz laukumu un tu liec atpakaļ viņš šķiet. Es redzēju, ka viena mumba krivo reka pret spēlēju. Tu viens no labāk viņš atstāvēt. Un pēdējā mumba arī jāatstāja tā, vai sitot pēdējo, tu var izsist uz boju pārā. Viņš sit jebkuru. Tagad atstāja tādu lēķi, vienkārši 37. Atstāja tādu mumbu. 3 turi pietrūk pirmā mumbas. Mumbas 3 turi ir 4 plus 1 šitā. Tāpēc arī saucās 4 plus 1. Viņš tā var turpināt, kam viņš sit. Kur viņš ir? Viņš kaut apstāt, kas būs? Gala. Ivo. Kā tā esat? Viņš palaid garā. Cik svarīgi, kurā vietā? Lai tu varētu citot tiekšanā to vienā? Nā, lai tu sit iekšā, ārā, tās, kā es sapratu. Te ir principā līdzi, kā smukeriem var taisīt sēriju. Kura mumba? Spēlē līdz noteikti ar pirmu spēku. Ja viņš vienā piegājā tik cilvēku 7-5, viņš uzvarēs vienu piegājā. Ja tu bumbu iesit ne tādī, kurā tas nerādīs, tu bumbu liekas atpakaļ uz galvu. Nu, man drīz būs jāspēlēt, kā teiksim. Ja ir izsitienā, tu kļūties, tas ir mīnus 2 punkti. Jā, tu vienkārši kļūties mīnus 1. Jā, jo tikko vienu vietu atbrīvojās. Tiesi viens, jā? Tikko vienu vietu atbrīvojās. Nu, žēlēs. Nu, es vecīt nekad neesmu mūžā ne trenējies, ne praksējies. Es video paskatījos uz 4 no rītas, paskatījos video. Kā šito spēli spēlē? 14 plus 1. Esi spēlējis kādreiz? Es arī ne. Karoč, nu tur ir tā, ka tās 14 neesasit jebkuru, jā? Un pēc tam to vienu atstāju uz pārbojumu, un kad tu atkal 3 tu spēlēm uzliekās. Un caur to pēdējo... Jā, bez pēdējās bumbas. Kurā brīdī beidzās bez pirmās spēles. Līdz ir kaut kāds konkrēts punkts skaits savas. Viņi spēlē līdz 75. Jā, un katra bumba ir viens punkts. Nu, tad viņš tagad iesit, viņam mīnus viens. Un pieraksta katru savu punktu. Davai, paldies, Nēmu. Paldies. Paldies, Večak. Gan jau, gan tev, gan tur. Davai, paldies, Nēmu. Čau. Lapacīnskis, Nēmu. Raimis Lapacīnskis. Biliardis, tas ir Raims? Jā. Gribēju, nu tā, novēlē veikt, jo šodien bija. Tu par seku arī. Bet netiek šodien. Nu, nedzīvoju tu mīnes, un visu. Dzīvoju tuvojās, lai jums tāpēc tāpēc. Perfect.
Ivo Lido. Man to ir malvangi 15-15, ka viņiem ir kaut kāda 11 gāja. Bet šitam liekas Savickas, bet Timmermanis ar tam serviņu ir vairākas piramīdes jau salkuši, bet tur kaut kāds 12-9. Man bija 20-10. Arī ienāk jaunās tehnoloģijas. Nē. Esmu nokļūdījies. Thank you.
Atradi instrumentu, vien? Tikai 72 bumbas jāsasat un viss kārtība. Tu tikai 72 bumbas jāsasat un viss? Jā. Sakoptāks, viss notiekās, jā. Sienā caurums savu lāpītes? Jā, bildi uzlikt priekšā. Nu, nezinu, varbūt nav lāpītes, bet ir bildi. Bet nu, tā ir, ko tu darījuši. Bet nu, citādāk jau viss tā kā bija. Ko tas Ēriks tu runāja, ka viņš tur varētu izbākt ciem, ielikt vēl vienu galvu. Tu nu tā kaut kā, ja tu esam tad... Paldies, kas runāt, jā. Pagu vēl vienu galvu, tā kā ielikšās. Bija kaut kad viņš runāja savā laikā, ka varētu sienu pabīdīt, ielikt vēl vienu galvu. Bet nu, tā kā viņš tur vairs nav, kas tur tie pārējie saimnieki, es nezinu. Nu, viņi bija tā kā kopā, viņš tā kā atpaldījās. Nē, bet arī,
pēc tās lietas, kad nāc telefons, tikai, nu, atlēgi.